сон. А девки только смотрят в ведро, где сон там накидали. Я сказал, да, цель не расходил. Ты же че никал на узкав? Да су пиздец. Да су пиздец. Никал на кап. Узфилме тас. Мамс. Тас это антапин. Say hi. Hi. Ла. Tas angļu karogs augšā uz to bašņu, tas vajadzētu nomainīt uz kādu karogu? Sarkanu, baldu sarkanu? Jā. Vai nu pirātu karogu? Eki, vēl viena filmē. To mudaku, kas tur stāv, kas mums fočē? Nu. Tu tagad jau filmē raksti iekšā? Nu jā. Blins. Mēs viņš sami, kad esi zakrājās. Пекс из салата. Соревнования. Одну субботу, когда какой-то... Tagad mēs piebraucam pie Lidl, man tā liekas. Tu tik ātri kruķī, ka tev tā kamera, mēs nespējam sekot līdzi. Tā Ekvadorā filmē, braucam ar taks, un tik filmē izstrāk palmas un ko, un tam babajām skan kaut kāda mūzika. Tā, nu tā, bet tagad ir normāli, nu jau uz tālāko uzliek. Uz tālāko, jā. Pagriez to mūziku skaļāk. Tas papildīgs, ko tu bļūdi. Tā jau plējās kaut kā. Cerams, ka kamera gudrā. Tā jau saķers visus tos smukus. Kas šodien par labu dienu? Baigais peizāžs. Viss mākonīši redzam. Šumakers. Mihails tagad ir pats nafti pašos. Koki tur kaut kādi viens pa ceļam. Latvijā, šitā tu ceļu, tu nobrauc uz 110. Nu jā, Latvijā tev jau uzreiz pensi tur stāvēt, jāņķā ar viņš zaļā. Nē, bet viss tur kaut kāds ceļam pirmā. Es esmu šitā šaudu līkumu, tad ir krauna kaut kā. Šeit te divs. Kur ņemāk ir dzert daudz un filmē? Aliņu speciāli, jā, policēja priekšā. Ā, tu tas jānofilmē. Es iespraudzējies. Iespraudzējies visi puķi. Policija jānofilmē. Pieaugs jau tu plāvē. Kādu numbos iefiksē. Aha. Tādā ziņā es jau filmē labi, bet kadreiz trenēju. A šitā ir tā no mentiem, tā zaķīs pirtiņa, tā kā mums, tā melnā bērta, saucamā, kas kur iet pa etapis. Viņi var šeit nav tā kā ieja, kaut kāds viņi visi ir tuši var apkabēt. Jā, točnā, Aldi. Tu mašīnu greiz ādrāk nekā kamera var izdomāt. Galvenais vēl uz tālāko uzlikt. Bet atlākās šitais, tas ir visā. Tagad būs tramplīns.
priekšā. Nē, mēs ķerīsim pašu pāri policistam. Jā, buļošajam mentam. Nē, tā ir vispār toska. Kurā vietā tie menteļi? Tā labi? Tam, ka mēs pār pārdodzam. Turēji menteļi? Vai tam, ka pārdāk? Tam, ka pārdāk. Kurā šo mentam? Mazā, mazās menteļi. Viņš bija ar pistoli vai bez pistoli? Labāk nebrēdzi. Angliem ceļš nav jādod. Viņi visi, nu labi, nelamāsimies, viņi geji. Uzfilmēt šitā ceļu nu, no darba līdz mājā. Un bez tam jāzikā, ka smigā kādreiz pamūžā. Viņam nenofilmēt un praidu līkumoties Nu, bet uzfilmēt Aldido ceļu, iedomājies, ka smigāka pamožā. Un es taču neatceros ceļu. Paskatās kamerā, pēc kameras brauc. Nē, ja es būtu blakus sēdēt, es būtu tur izdarīt. Es gribētu. Tu tur ir izpēc, tie brauši kāds izpanējis tā. Par ko es? Te mums te pilns esu barīt.